Sveicināt skatītāju, šodien pamodos un pirmā ziņa, ko redzu savā feedā, ir par šo vīrieti vārdā Justins Mons, kurš dzīvo Amerikas Savienotajās valstīs Pensilvānijas štatā. Tad Justins savā YouTube kanālā 30. Janvārī publicēja 14 minūtes garu video, kur viņš sūdzējās par Joe Bidenu un Amerikas Savienoto valstu valdību. Šajā video viņš teica, ka viņa tēvs ir nodevējs un viņa tēvs atrodoties LA. Un tad viņš šajā video parādīja sava tēva, nogriezto galvu, kur viņš bija ielicis maisā. Protams, nebija saprotams, vai šī galva vispār ir īsta, vai tas ir kaut kāds komēdijas skečs. Beigās izrādās, ka jā, tiešām šajā video redzamā galva bija viņa tēva galva, to viņš bija nogriezis savam tēvam pēc tam, kad viņš savu tēvu bija nošāvis. Un video YouTube kanālā atradās apmēram 5-6 stundas, salasot apmēram 5000 skatījumu. Justina māte, kas slepkavības un video filmēšanas laikā nebija mājās, ieradās un atrada savu vīra mirstīgās atliekas, un momentāli izsauca policiju. Tajā mirklī Justins jau bija pametis māju un devās projām uz kādu armijas bāzi, kurā viņš gribēja ielausties ar savu tēva mašīnu. Tā arī bija vieta, kur viņu apcietināja. Tātad video redzamais materiāls un tas, ko izmeklētāji atrada viņa mājā pilnībā atbilst, un tas nozīmē tikai vienu, kad viņš šo slepkavību visticamāk ir pastrādājis. Pats vainīgais policijas redzeslokā pirms tam pēdējos 15 gados ir bijis tikai 3 reizes, un visās trijās reizēs tas bija par ļoti mazām lietām, tāpēc šāda veida darbības no viņa puses liekas ļoti dīvains un aizdomīgs, acīm redzam viņam laikam vienkārši aizgāja ciet širmis. Viens no viņa bijušajiem istabas biedriem, kas ar viņu mācījās kopā, arī teica, ka Džonam jau tajā laikā esot bijušas mazliet problēmas ar mentālo veselību, bet viņš nav bijis diagnosticēts. Viņš esot visu laiku domājis, ka valdība kaut kādā veidā viņam dzenās pakaļ vai viņu novēro, respektīvi viņam visticamāk bija kaut kādas paranoiskas novirzes. Liberālie mediji jau izmanto šo slepkavību savu propagandu nolūkos, sakot, ka šāda slepkavība ir iedvesmota dēļ labējā spārna ekstrēmismu, kas, protams, manā skatījumā visticamāk ir muļķības. Jebkurā gadījumā cilvēks, kuram ir mentāls problēmas, viņš var jebkurā lietā saskatīt kaut ko tādu, kas viņam liks ekstrēmas darbības darīt. Tas var būt gan labējā spārna, gan kreisā spārna ekstrēmists. Šajā gadījumā viņš bija Donald Trump atbalstītājs un viņam nepatika Joe Bidens, kas īsti neko patiesībā arī nenozīmē. Vienkārši viņam bija garīgas problēmas. Es mēģināju YouTube atrast Džona kanālu, bet tas vairs nav iespējams, jo viņa kanālu YouTube ir gan bloķējis, gan arī bloķē jebkuru, kurš mēģina pārpublicēt šo video pašsaprotamu iemeslu dēļ, jo šajā video tiešām ir redzams grafisks skats. Es pats neesmu to personīgi redzējis, es esmu redzējis tikai dažus ekranšāviņus un arī neiesaku jums meklēt šo video, jo visticamāk to tāpatās nekuri internetā vairs nevarēs atrast. Vēl joprojām liekas interesants fakts, ka YouTube vairākas stundas atļaus šim video brīvi cirkulēt internetā. Tā kā pašam Justinam īsti YouTube kanālā nebija ļoti daudz sekotāju, tad ja šim video bija vairāk kā 5000 skatījumu tikai pāris stundu laikā, tas nozīmē, ka YouTube algoritms to ieteica, īsti jau nevar arī vainot pašu YouTube, jo šādu materiālu ir ļoti grūti identificēt arī mākslīgiem intelektam un mēģināt saprast, kas tieši ar to video tika pateikts, un kā es arī teicu, paša nogalinātā vīrieša galva tajā mirklī jau nevarēja nemaz zināt, vai tā ir īsta. Ko jūs domājat? Kāpēc šādi trakie vispār sabiedrībā eksistē un kā var šādā veidā kādam aizvērties? Paldies visiem par skatīšanos, ierakstiet savu komentāru zem video un tiksimies nākamreiz.